Piemēram, arī pašā Skandināvijā, tad kulinārija arī vēl pirms 10-15 gadiem diezgan švaki attīstīta bija. Un tad, protams, pašvaldības valsts un dažādi fondi sāka saprat, ka tas ir arī ļoti labs eksporta produkts un arī kā turismus galvmērķis labs un sāka tenī visā investēt. Un tas viss attīstījās, gan pavāra kvalifikācija, gan vispārējais, un tagad ir viens tur kā gardēža mērķis, tur Francija, Spānija, bet otrs tā ir Ziemeļ-Eiropa, Skandināvija, nu, Somija, kur brauc cilvēki, speciāli ēst, jā, jā, tas ir nu, ļoti augsts līmeņi, viņiem ir nodefinēts, ko viņi grib, ko viņi audzē, un viens krievu blogers bija nomāra rakstīt, tur varēja pasmēties, nu tur viesmīlis pienākti pie kaut kā dēdienu pasniedz Baltvīnu stāstu, ka tur redz, tas ir tikai mums tas vīns, jo viņš tikai, nezinu, 5 hektāri tās vīnodes un tam līdzīgi, tas krievu, kam es piekrītu rakst, tieši kam tādu sūdu dod un lielās ar to, un vienas normāli garšīgu vīnu, es kaut kādu skābu retrīgu tādā garā, nu, ka tur arī Džeki jau, nu, pārāk, nu, pārāk jau tā, nu, kad nu, tur pārāk. Bet tas, nu, tā ideoloģija, nu, tāpat kā reklāmās un, nu, viss, it visur, nu, Šlesers arī mūsu pieminētais ir ļoti labs. Piemērs, nu, ka tā ideoloģija arī restorānam vai vienalga kam ir, nu, ir tas karogs, ar kuru iet, un tas ir tas pārdošanas iemesls, jo, nu, ēdiens, ja par viņu maksā vairāk kā par lielveikala maizi ar kefīru, viņš jau ir, nu, jāiepako, nu, lai viņu pirktu, un, nu, lai tu maksātu to cenu tev, nu, nedara vairāk tikai interjērs un laipnā apkalpošana, tev jau vajag apakšā, nu, kaut kādas mērķis, nu, tur visi tie restorāni arī kaut kādas viņas tur saliek. 2012. gada 15. maijā Liepājas apkārtnes Nīcas novada Pērkonē un jau viesnīcā un Krodziņā Jūrnieka Ligzda notika liels notikums patiesībā, bija ieradušies Latvijas mēroga šefpavāra, tā teikt, zvaigznes, šefpavārs Ēriks Dreibans un šefpavārs Mārtiņš Sirmais, kuri sniedza Liepājas apkārtnes un arī Jūrnieka Ligzdas pavāriem virtuves kolektīvam meistarklasi. Un meistarklases galvenā tēma šoreiz bija zivis. Gatavojām 6 veidu ēdienus, gan uzkodas augstās, gan karstos ēdienus, gan zupu arī zivi. Un nu, visi klātesoši arī Liepājas restorānu krogu šefpavāri guvām jaunas atziņas, jaunas idejas. Un kā varētu atkal pārsteigt gan Liepājas viesus jaunajā turisma sezonā, gan arī, protams, pašu liepājniekus. Pasākums ir izdevies, šobrīd viņš ir noticis, un tas tika organizēts un ar manu iniciatīvu viesnīcā Jūrnieka Ligzda, kā jau katru gadu mēs mēģinām katru gadu papildus kaut ko jaunu attīstīt un uzlabot, un šogad atklājot jauno krodziņa sezonu, vasaras kafēnīcas sezonu, esam atkal padomājuši uzlabot ēdināšanas kvalitātu un sistēmu. Un, teiksim tā, šī meistarklase ir zināms pamats tam, kas būs pieejams šogad mūsu ēdienkartē, konkrēti jau zivju ēdieniem vairāk. Protams, kā vienmēr plašāka informācija ir iespējams saņemt viesnīcas mājaslapā www.jurnieka.ligzda.lv. Tur arī kontakti, ja kaut kas nav pieejams kāda informācija, tad droši var zvanīt un interesēties par jebkuru mūsu pakalpojumu.